Jēkabs, Jančevskis, Meža vidus ļaudis, jaunu laiku greznība un sprengstība. Pēc diviem nedēļām Jānis ar Bāibeli, tāpat arī Sālgožs dēls ar īzi, aizgāja mūžā, glabājot redzēšanās atļauju, bet mūžā izrādījās, ka kungs aizbraucis uz Jēlgavā, no kurienes būšuot atpakaļ laikam, tik pēc vairāk nedēļām. Agrākais nodoms cep kārtasmetenī bija jāmet no nu piemalas. Norunājot pēc kāzas riekota pildienām, līdz kurām laikam kungs būšot atkal mājās. Nu, varēja laikus un lēni gatavoties mūža godiem. Mūža sērpējumi, dienas un naktis sērpjot, bija tikpat kā jau savērpti, un drīz tos varēja atsvērt un nosūtīt. Pēc tam māte un meitas stājās pie pašiem darbiem, gan vilnu, gan līmjus vērdamas un ausdamas. Čakā darbā drīz atnāca pavasaris. Iestājās jaukas saulainas dienas, un vērpējis un audējis nesenu savu ziemā darināto darbu ārā, gan nākt naudaklis, izvēlkot dārzā ar žogamālēm, uz sēņā balināšanai, gan savēltos un izslapinātos vilnas audumus, izliekot sētā uz kārtīm žūšanai. Darbojās arī ar īņķu madarošanu, apgrāsošanu. Nokrāsotās ciestu, tāpat izkāra dārzā apbeļu pazarē gan uz sēta žogiem. Tas viss bija pieciešams un priecīgs darbs. Jau varēja nevienu pašu priecāties par savu roku čaklumu, par savu izdomu un labu spraužu, smalkos vērpumos un dažādos audumos, bet arī ciemiņu priekšā varēja labi palāpoties ar veikto un it kā redzēšanai izstādīto darbu. Gan jau krūtējiem nebija daudz ciemiņu, tik spēcīgi un tīraļi, bet darbu darītājām pietika. Jās ja arī no šo divu sēkām zināmā saktas lūkojās šurpu, un lai tas patiesi tiktu darīts, un viņu gods nepaliktu neievērots, tad viņas pa sēdu un dārzu strādājām, un staigādām tagad dikti čaladīja un smējās, tā ka to varēja dzirdēt abās kaimiņu sētās. Arī pašas viņas vērsa skatu uz salgožiem, bet tur ne sēkā, ne dārzā nekāds jaukums nebija ievērojams. Tāpēc, ka salaužamātei nekas īpašs nebija dēla un viesudas gatavojams. Vādām bija noauzta, savēlta un izlikta žūšanai. Tas bija viss. Citādi tas bija krūtaņos, kur divas līgavas reizē daļlinājās un graznojās uz savu godapienu. Par sevišķi daudz bija darāms, baidoties no bailbakas, kas bija pārvasta vienīgi ar to, cik pašai mugurā bija. Baidzē neviena godapienas apģērba un greznības. Bet bija jāgatavo jau daudz maz, kāds pūrs, lai vīra radus varētu kādā ziņā kaut kādā jau pienācīgi apveltīt. Tā lepo no nu tādas steidzīga un dažāda dzīvu matēšana, un arī krāsojuma, kā arī stenožēga zināšanas, dažādu krāsu meklēšanā un izvēlēšanā, gan jau pārnestas no birzi sakasīta meža beļģu mizes, gan no strautlajas sadrastas kārklu, augšņu un krūkļu mizes. Gan pa laukiem, gan plakām, gan zem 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 zemes, kādiem akmeņiem nokasītas sūnas, pat laba nopirc augšas, noņemtas porcelāna slotiņas, un tām madēra baigāli brauca lapas noost, gan ilgi tās vācis kopā ar bērnu katlā. Visas šīs dažādas mizas, sūnas un lapas vārāmas un plūcināmas, gan citas ar citām kopā, gan katras atsevišķi, lai dziesta būtu vajadzīgo krāsu un izskatu citai virai ņem ūdeni no akas, citainās no strauta, bet citas mizas un lapas vāra pavisam savādākajā lapjumā, tā ka pašsvarītājs brīžam tur sev degunus aizspiestus. Bet par to, kādas vēlākas, dažādas un skaistas, jo skaistas dienas ņem no šiem virumiem ārā, tur nākt jauki nokodinātas gan zelta, gan rudas, gan ruslas, gan zilas, gan mēlis. Un vēl tādas dzīslas, jeb zīdai par. Vecā māte arī iznāca ārā un noēdama pie pirts, ieraugu tur šķinam un plūcam no porām slotām lapas, it iztrūcinājusies brīnās. Ko no nu meitenes darāt? Pārvarām slotām lapas nobraukāt, pavisam plikas, vai nu trakas palikušas, kas ar tādām slotām varēs vairs pērties? Nē, ko nevar darīt vecā māte. Atrunājās Bībeli, priecīga un steidzīga. Tās lapas mums vajadzīgas dzīvuma darošanai. Bet ar ko tad meitim pērsīsimies? Īstiks kā varēs, atskaņā - samērcēs slotas labi karstā ūdenī un varēs arī pērties, bet bērnu lapas mēs tagad nekur citur nevaram dabūt. Ok, tā jaunā pasaulī, tēvu traku greznības kā arī izsaucās vecāmāte - pa daļai brīnīdamās, pa daļai dusmodamās. Es arī esmu bijusi jauna, un savās meitenes dienās, priekš lielā mērā, redzēju pārtikušu un pat turīgu ļaunu meitas, taisāmies gan uz kāzām, gan citādiem godiem, bet tādu greznības skaitu nebija nekad vēl redzējusi, nedz arī par tādu, kur gudrējusi, ka meitas būtu gatavas ciest sāpes, to sev pašas ik kā par sodu, lai tik varētu vairāk kopt greznību un vairāk patikt vīriešiem. Mēs, vecumā, nekādus sodus sev neuzliekam un nekādas sāpes necietīsim. Atrunājās atkal Ilza, kā īstā vainīgā visā šajā lietā, jo viņa bijusi tā, kas iedomājās kādu daļu dzīvi un porcelānu krāsot arī bērnu lapās. Es gribētu zināt, arī tā būs izpriecāšanās un joki, arī sāpes un vaimanas. Kad pirmā vajadzēja skrapāties ar nobraucītajiem bērnu zāriem, pa pliku miesu, teica vecā māte, ieskirdamās: Agrāk, kad māte kādreiz ar nelielu bērnu zāģi uzbrāza vienai vai otrai pakourniem, tad bija kliekšana un ņūkstēšana. Tagad, kad pašai ar veselu slotu grazīs un cirtīs sev pa visu miesu, no nu vairs nesāpēšot un būšot visi labi, redz, ko visu gatavs paciest greznības dēļ. Pieci gandrīz dzirdēts, ka vācietes mūžniecības dēļ, dažreiz sasprindzot sev vidi tik tievu, ka nevarot vairs dviest, elpot, jāpstot nost, jeb arī uzaugoties tik mazais, šaurus kurpuss, kur kājas tā nospiežot, ka nemaz nevarot paiet, un likot, kā sašauts, ja kāds asauktas. Bet kā mūsu kārtas sievietes gribētu greznības dēļ tā mocīties, ka pašām jāpērk sev ar rīksti, to nebija. Neģi dzirdējusi, neģi būtu varējusi iedomāties, ja pati to neredzētu savām acīm. Mūsu mūžā visus šos gadus ir laps kungs, neliek ne vīriešu slazdāt ar kokiem, ne sievietes pērta ar rīkstēm, bet šīs nu pašas ņēma sev grazīties. Katra ar tādu mēģļu, jau tādu monētu, jau tādu īstenošanu, nepiemērķēja tādus laikus, kad sievietes sestdienu vakaros tiek atkal muļžā rīkstētas. Tad jutīsiet to citādi. To es jums, lēnbabas un greznības kājībai, piesaku, 3, 4 slotas, lieciet to līnijā ar visām lapām, atpakaļ uz virsmu, kā lai man ir līdz vasaras vidum kopēties ar vecām slotām. Ātrāk jau no šīs nevarsiet, bērnu lapas tad vēl ir pārāk mīkstas un lipīgas kā sviņķotas. Tā norājusies, vecā māte iet atkal savā gaitā. Sevi vēl pukodamās un pumpuļādam, ka meitene uzliekot savām meitenēm pārāk dziļu vaļu. Vienīgi baimē, neko nepārmazām, tādēļ, ka tā viņai tagad sevišķi mīļa, un to viņa nekā nevar iedomāties, esam kur vainīgu. Gluži tāda pat nesaprašanās, kā arī rāšanās, kā brūciņos starp vecām matēm un meitas meitām, notiek atkal salgožos vecajiem saimniekiem ar jaunu. Ādams, kas citādēļ zināms bija tik prātīgs un katrā ziņā pieticīgs, tagad, gatavojoties uz savām kārzām, grib šūdzināties pirmos zābakus, lai jau kāzu dienā būtu līdzīgs saviem svainiem, kas visi trīs jau kopš ziemas svētkiem ir zābakos. Bet ar tādiem dēla nodomiem abi veci ir stāvus pretim, sevišķi tēvs, atcaucoties uz to, ka viņš ar māti visu mūžu iztikuši ar vīzēm darbdienās. Un pastāvām svētdienās un gados, kāpēc nu jaunajam uzreiz ievēdzējies zābaku, Vai, lai skrietu pāri krūtīm jaunajiem, ko māte būdama viena pati nav spējusi dengti turēt grožās. Ādams var pateikties dievam un laimēji, ka viņam vēl tēvs ir dzīves, un tas, kā jau veselu mūžu nodzīvojis cilvēks, gan labāki zinot nekā dēls, kas kur klājas, kas ne, un kāds labums gan sētu cilvēkam varot celties no zābakiem. Tikai ļaunums, vairāk nekā. Dabūšot vēl muļžā, zināt, ka viens vai otrs saimnieks sāka graznoties un lepoties ar zābakiem, labiem zirgiem vai citām greznībām, un uzlikšot atkal kādas jaunas klaušas vai nodavas. Nē, viņš pie tiem negribot piederēt, uz kuru tad vēlēsies visi saimnieki brāts, lai krūtainene, kas negrib vai nespēja dēlus valdīt, nes visu atbildību viena pati par visu to, kas var notikt. Viņš tai šādā bēdīgā darbā negribiet, lai tā viņa turēšoties pie vecās gudrības. Kungiņam, kungam, būt zemniekam, zemniekam. Lai gan var gan strādāt, ir cieltiņi un citi mūža sudi, lepojoties ar zābakiem, redzēt cilvēkiem pietiekami, kā ar vīzēm un pastāvām. Beidzot, māte ejo dēlamā palīdzībā, sevišķi ierunājot, kā ar varu gan viņš atrodas draugā ka vagaris ar savu sievu būs kārzās, un ka viņš tātad kungam neteiks par zābakiem un ne kūdīs to pretzemniekiem. Izdodas tādu stingro prātu tik tālu locīt, ka viņš pieliek zābaku šūdzināšanu vienīgam dēlam uz viņa godu dienu, bet ar to norunu, ka nedrīkst ar tiem dejot, vienīgi dižu apaļo mēnesi, kas ir pati pirmā deja pēc pusdienas paturēšanas. Ādams var iziet. Ar savu ligaut citiem līdzi, vairāk ne. Pēc tam jāsēdz mierīgi pie galda, bet, ja grib vēl dēļot, tad jāmaudž zābaki nost un jānost uz kājās, lai zābaki pietiktu līdzekļu baznīcā iešanai visam mūžam. Ādams ir mīlīgs, un tā šī ķildīgā lieta ir nokārtota. Tomēr tur jau nākošā dienā rodas jauna domstarpība tēvam ar dēlu. Tēvs ieraudzīja dēlu taisām no liepas koka savādu kraģu. Tādu ar četrām kājām ir viena ir otrā pusē. Kas tas par ērma kraģi, kur liks tādu? Izsaucās tēvs, kam tās virsējās kājas vajadzīgas, lai sēdētājs nenokrīt un apstāties starp tām iestrādes, kuras ir ar gurniem, ir ar rokām. Kas tad tavās kārzās būs tik biganta, piedzēries, ka nevarēs tāpat nosēdēt uz kraģa un vajadzēs turēties četru stabiņu starpā? Tas nav kravģis tētē. Paskaidrojams, tie jau ir sieviešu sēdzli, tās apakšējās kājas nāk zirgam, gārsāņiem, katrā pusē divi, lai stāvētu stipri un cieti. Starp virsējām kājām pāriņķiem, sēžā jājiet, grazējot abām kājām vienā pusē, tāpat kā uz krēsla. Šādu sēdzlu sauc arī par liepu sadliem, tādēļ, ka tie taisīti no liepa koka, lai būtu viegli. No kurienes tad tāda jauna greznība nākusi, kas to izdomājas? Vai cā tēvs saīdžis? Manās jaunās dienās par tādiem sieviešu sadliem nevienam nebija ne jēgas. Sievietes jādams sēdēja tāpat kā vīrieši, zirga apģērbus, nevis ar abām kājām vienā pusē, kā muīžniecis. Dzirdēt, mums tevi sakām, ka tu taisot sieviešu sadlus, es jau pirms domāju, tie būs tādi sēdzli, ko sievietēm liek mugurā, bet tu stāsti, ka tie tomēr būs šo dzirgu sēdzli, tikai savādāki nekā visi citi. Nu, and saka, kas tad tā īs adloss sēdēs, ko tu te taisi? Ļaujiet mums zobot, apskaujātājs. Kas cits kā mana ielza kārtas dienā? Nē, dēls, ja tu ilgi ar tādiem sadliem jādara chrāsnīcā, tad mūsu sētā viņa neved. Šeit tādos neredzētos sadloss sēdētāju par saimnieci nevar būt, lai viņa ietu mūžā un ietur kopā ar citām mužniecēm, mums ar māti. Dērana tik tāda, kas līdzīga visiem citiem sēdu cilvēkiem, nevis kāda užuļzīme vai pusmužniec. To jau biju domājis, ka māte, kas nemāķi dēlu audzināt, nebūs mācējusi arī meitu audzināt, un tā nu ienāk. Tēvs, tēvs, tādus vārdus nebarsti. Runā māte lēnā, labsirdīgā, bet joprojām ciešā, nopietnā balsīs starpā - Līdz ar to stāvokļa, dengta meita - to zināms, cilvēks. Nesāc to viņu vēlti nolikt. Pēc spērngsta - iesaucas tēvs, graujas un skarbi. Nē, noej, nu vai tad jau spērngsta, ka grib jāt ar sadliem baznīcā? Dažna meita patiešām ir lepna nevienu pēc savas ārējās nešanāšanās, bet arī savā sirdī un prātā. Ilza, lai arī pēc džērba un ārējās nešanāšanās ir spērngsta, bet ciets viņai bija labi un prāts pazemīgs, kad viņa grib jāt ar sadliem baznīcā. Un ļaudīm tagad tāda greznības jēga uznākusi, lai lai tā, kas mums tur bija daļās, vai viņa jāj, zirgu ietvērus sev kājā starpā, jeb vai kājas tur stumptam abas vienā pusē. Un, ja nemāks atbildēt, jāt, un nevar noturēties, lai krīt un sitas, būs citoreiz gudrāka un negribēs vairs tā mākslīgi jāt, ko mums tur sirdīties. Māte, tur tur turim muti un nerunā man pretī. Iecāpās tagad Tēvs, bārgi uzcirdams rokas uz galda malu. Vai tu gribi, lai mūsu vedaklis pārlieku smagas graznības un sprādzības dēļ pastāvā diena, uznāk? vai neatsaproties, ko reizes Grundzes baznīcā Chaksteis teica, ka cilvēku dižu grēku dēļ uznāks pastāvā diena, un graznības kā arī ir dižu grēks, es saku, būs pastāvā diena, un kas tad būs tas vainīgais, un kam būs jādod atbildēšana par visu to? Kas mūsu sētā būs noticis? Vai tad sēdos sēdētājai, jaunu laiku jātniecei? Nē, man, kas esmu šīs sēdes turētājs, nē, nē, tādu vedakli nekad neielādīšu savā sēztā iekšā, un, ja Āndams to prets, tad, lai ietkur zinātu, es kungam teikšu, ka ņemu mūsu sēdu atpakaļ uz savu vārdu. Adurdamās uz tādu stingru pretestību pie tēva, māte vairāk neko nerunā.

Tā nu izsaka asais ķīviskais starp tēvu un dēlu, laimīgi nobeigties, un gatavošanās uz kārzām var turpināties mierā un saticībā. Tā kā pavasaris ir masturbības un tukšības laiks, kad katras sēnes turētājiem dižās rūpes, ir kā iztikt līdz jaunai maizei, tad jau agrāk bija norunāts, ka kāpējas svinēs kopīgi un tikai krūtaiņos, lai vieglāk tiktu ar visu caurumu. Bazem krūtainos bija jauna gaiša izrāta ar trim logiem, divi sānu, viens liepsnē un visos stikla rūtis. Tomēr salgoži vēl par vecām dzīvoja Rīgā, kur nebija viena logā ar stikla rūtis. Vienu lodziņu bija aizsāujams ar lubu sābeliņu, otrs aizbāžams ar aizbāzni. Tik tagad rīkojoties uz kāmām un gaidāmo ilzas pārvešanu, Ādams bija dzīries iegādāties un likt vienā lodziņā stikla rūtī. Tomēr mācis pamācīts, pagaidām tādu nodomu bija atkal atmetis, lai nedotu tēvam jaunu iemeslu, gūžoties un augšties, kā ilzersprāngsta un visādām jaunām paradžām. Un lieka greznībai pakaļskrējēji, gan jau rūk iegādāsot, gan ielikšot arī vēlāk, tā arī palika. Kad abās sēkās bija noaustiet, veltīta, izžāvēta, cieti notīta baķa. Lai būtu bezkrunkām un līdzeni. Tad atnāca skrodeiri un pašu saviem pāriem, kā arī viņu tuviniekiem, piestavīgas goda drēbes. Arī pūra cinti un zeķes bija jau nudīti. Kādu dienu, tad no Ādams ar īlzi un Jānis ar baigeli aizgāja muļžā dabūt no kungāta ļaujot precēties. To viņi toļi dabūja. Par baigeli, protams, neminēja nepušķplēsta vārdu, ka tā ir ucēnietis un uz šeienes slepus pārvesta. To uzdeju par bāra nīti no attālākā kaimiņa novada, kas līdz šim krūtaiņos kalpojusi kā gulūda. Tā viegli tika cauri. Kungs ar savu gāzi pašā baimē vēl pamācīja, lai tā tiku saukta no ganu kārtas zemniecis godā, netiekot sprængstam vai arī neplēžoties aizkumā. Bet, lai būtu pieskaņota, ja tā ir monēta, un jaunajam zemniekam visur palīdzīga, kad tas pareizi var savu sētu turēt. Uz kam Jānis piebilda, ka par to nesot ko bēdāt, tādēļ, ka māte jau arī uz priekšu paturējot grožus savā rokā, un nevis māte vadzaklai, bet redzēt, kā būt kā tālāk, jā klausa mātei. Pārējie un prātīgi jauniem vajag klausīt vecos, kamēr tie dzīvi. Tāds ir dieva bauslis, un tas nāk arī pašiem jaunajiem par labu. Strāgā balsī stingri noteica kungs, pamazdams acis sānis kur pie loga adīdama zeķi sēdēja viņa vadakla. Kad Āndrēns pēc tam mājās pastāstīja, ko kungs teica krūtaiņiem, Ārstā vispriecīgākais noslēpēji kungu par gaužu gudru un prātīgu cilvēku, noprasījumam Ādamamam, vai Ilze arī labi dzirdējusi un ievērojusi kunga vārdus. Kā viņa nedzirdēja, tur pat jau viņa klāt bija, un tāpat visu skaidru dzirdēja, kā es un visi citi. Atteicās Ādams. Nu, lai tad viņa tos neaizmirst, iejaucās tēvs dzētri un dedzīgi. Ja viņa še pārvesta, raudzīs mātei, kur uzkundzēties, vai runās man pretī, tad es viņai kunga vārdus bāzīšu padagunē. Tu viņai pasaki jau tagad, lai neiedomājas mūs ar māti mīt kājām. No tam nekas neiznāks, tāpat nekas, kā viņas domātās jāšanas liepus atdlos. Ādams klusi dotas savā darbu gaitā. Nezinādams nekā, ko teikt, ko būt par tēvu tādu valodu, un nevarēdams arī iedomāties, ko īstai Ilzei stāsta vai nestāsta par to, kā te uz viņu skatās un kas viņš šeit sagaida. Viņš sevi nolem, labāk nesacīta iepriekš nekā. Cerēdams un ticēdams, ka Ilze, kad būs pārvesta un sākša dzīvot, pat redzēs un sapratīs vislabāk, kur kas sakāms un darāms, jo ka Ilze ir veikla un saprātīga meita. To nevienu viņš jau labi zināja, bet par tādu to visu daudz zināja. Kādas nolēma svinēt svētdienu pēc 11. ar labu ziņu bija taisīts lēmums svinēt kāzas nevis pa 11. augšu, bet 11. gada svētdienā, lai muļžā nedomātu, ka nu jau tiek dzerts un kázots vesels trīs dienas, kas tukšajā pavasara laikā izskatītos kā tīrā neprātība. Un viegli tad var notikt. Ka ja mūžai ir zināms, kāds ir gans cilvēks, kas vēlas uzņemt pats savu sētu, mūža neprātīgiem saimniekam, tad pasakūdz, eik no savas sēdes ārā, lai cits tur nāk par saimnieku, bet tu vari iet šur vai tur par kalpu vai bandeņieku. Tālab visur, arī gārzā svinēšanā, jārīkojas gudri un izmanīgi, lai mūžā tiešām zinātu, ka kāmas būs tikai viena diena un ka vispār lai nodrošinātu sev mūžas labvēlību. Kad kāzu rīkotāji vienojās, savā starpā lūgta vārga ar viņa sievu, abiem pāriem par vedējiem. Kādas ir īrkošanā viens no dižākajiem darbiem, ir alus darīšana. Paši kāzu rīkotāji spriež, ka tukšajā pavasara laikā dzert kārtas gan esot ļoti neizdevīgi. Tomēr vienā ziņā arī pavasars ir labs cīru laiku, tādēļ, ka šī gada laikā taksulis. Un tā kā šīs divkāršās kārtas iekrītot pašā sulaičī, tad nu arī jāsagādās sulu pa pilnam. Bet sula, lai gan sāla ir dzēriens bez jebkāda stipruma, tādēļ Jānis un viņa brāļi nākuši uz domu, alu darīt šoreiz nevis no ūdens, bet no sulām. Šai nolūkā ievērvērsēs vēl dažos bērnos caurumus, un pāris dienās satek tik daudz sulu, ka krūtaiņos visi draugi ir piepildīti. Nu, bērns samāl to iesalu uz nodedzinātiem akmeņiem, bērnu dēdzina apiņus, un tad visu to sajauc ar uzvārītām sulām, pēc tam šķidrumu notekinu, liek rāgu klāt un alus gatavs. Āndams, kas savu iesala tiesu aiznesi skrūtaiņos, kur alus tiek darīts kopīgi, Skriešana kungiem un vāciešiem, or citu ko ne vēlamu, par ko atkal varētu dabūt brīdiņu no tēva. Bet, kad viņš pāris dienas vēlāk, pārnākdams no krūtaiņiem, pārnēs prāvu un melcānītu jaunā alus, tad tēls nevar nopriecāties un nobīnīties vien par tik gardu dzērienu, un sakās, tik saldu alu, vēl nekad neesmu dzēris. Laikam esot pavārāk labi izdzēta ielas, un pamazāk apiņu klāta. Tādā ticībā Ādams viņu arī atstāja, par sulām nebija bildams nevārds. Tādēļ, ka līdz šim par tādu olīdu darīšanu nebija vēl nekur dzirdēts, bet viss, kas ir jauns, lai arī tas būtu cik labs un derīgs, tēvam tomēr šķiet tikai ļaunums. Vēl gan rīzīs ceļā nesaticība un rāšanās, tēvam ar dēlu zirgu dēļ Ādams skaita un rēko, cik zirgu būs vajadzīgs, lai kādu dienu visi jaunie varētu iet baznīcā. Tās atkal uzstāja, kādēļ esot vajadzīgs visiem jātgāžus. Tā ir liekanība un no laiku greznība. Vairāk nekā tas. Ja jājūtā apgaužotāji jaunie pāri un veids ar vējiem, tad jātgāžas druskuļiem, diezgan citi lai braucot braukšus. Ja iejūdzot zirgu ratos, tad ar to varu aizbraukt ne tikai divi, bet trīs pat četri cilvēki. Un kur tik daudz zirgu ņemšot, bet te nu māte ar dēlu ņem stāvu un izskaidro, kādēļ taisni tāda kārtība ir vēlama un vajadzīga. Ja brauktu braukšus, tad sarastos pārāk daudz kāznieku, un kā tukšajā pavasara laikā visus izgodātu, iemielotu. Bet, kad nosaka, ka visiem jājā jāsas, tad varēs kāzās nākt tikai tie, kam ir savs zirgs. No arī tēvs bez kādas tālākas pretrunas pievienojas mātēm dēlam, ka kāms jābūt tikai jātniekiem un mētniecēm. Ādams sakās arī, zinot, ka vāģis ar vāģeri atjāsot, tecinādami katrs vienu zirgu lieku līdzi, ar kuriem jādinās abas līgavas. Kruteņiem trīs zirgi tos jāsūt pašu dēlu, pēc tam pārei pat aptināšot no tīraļiem. Par to kaut kā tīraļu dēls un meita, kas nekā nav radus, būšot lūgti kāzās un jāsūt arī baznīcā ar pašu māju trim zirgiem. Ārā domājot tā, likties: vienu jāsūt viņš pats, otru puisas un trešo lai jājot viena kalponu, otrai būšot jāiet krūtaiņos kāzu dienā, kopt lopus, ir palīdzēt saimniecēji kurt uguni un vāriet ēdienu. Devs, māte un dēls bija nu visās lietās vienus prātus, un tā nu varēja taisīties uz kāmām bez bērnām un rūpēm.